Agra rīta stunda, mostas pasaule un mostas arī lielvārda. Ar ziedu vēršanos, ar saules pirmajiem stariem, kad viss ir citādi, kā pirmoreiz ieraudzīta pasaule, lai to atklātu no jauna. Ar rīta cēlienu arī lielvārda ir citāda. Ar Daugavas zilo acu skatu, ar viņas vīgo, sievišķīgo gurnu apveidu, kas līgan iegrozās pakalnu mežu zaļumā. Šī ir smaga zeme. Daugavas krasti ir bijuši iekārojami visos laikos, kā brūti savā sievišķīgajā krašņumā. Daugava kuģojam, plostojam un vienkārši pārbrienam, uzstādināt un brīžiem noplicināt savos krastu iegrūmos, kā pretojoties cilvēku visatļautībai, bet iekārojam gan, vienmēr. Daugava un lielvārda ir bijuši sinonīmi jēdzieni. Tā ir spēka un cīņas rezultātu zeme. Tas ir Andreja Pumpura, Eposa un Dainu Apvīts krastmalas ieloga zemes veidojums, kur 813 gadus par savu sauc latvieši. Cīņa vēl nesot galā. Kaut pilis ir tikai daļa no bijušās šīs vietas godības, bet Daugavas dzelmē melnais bruņinieks un lāča plēsis vēl aizvien izcīna savu mūžīgo cīņu. Cīņa par varu, tā ir tāpat, kas šodien. Bet vai cīņa par tautas labklājību arī? Varbūt tad, kad dzelmē būs uzvarētājs un celsies no viņas augšupa, arī pasaule mainīsies. Lielvārdas vārds – brīvības sajūtā. Tajā, kas izkarota jau pirms laiku un varu maiņām, un vispirms jau izkarota cilvēku apziņā. Tā ir personības brīvība. Prom no aizsprieduma, no laikmeta piesārņojuma, jo tikai brīvs cilvēks ir spējīgs radīt, un radīšanas brīnums ir šīs vietas sinonīms. Zemes kopējs, mehanizators, slaucējs, skolotājs un uzņēmējs, tiem visiem ir piederības zīme šai vietai un katra piešķirtajam laikam. Lielvārdas skaistums ir vienkāršībā, savā prasmē nest šīs vietas nosaukumu, kas ir lielāks par Rīgu, senāks par citām māsām. Laika griežos iekārot, mainīt un mainījusies pati, tomēr spējusi saglabāt ļoti latvisks vietas mirdzumu. Viņas vārds ir laikmet stelēs likts un par nītīm ņemti visi brīvības vēji. Latviešu zemes vārdi, zīmi un gudrības ceļu vārdi ir tās pamatā. Gudru paudžu pēctecībā ir austa lielvārdas josta, un tajā ir šīs puses vēstures liecības, ar asins un sviedru garšu, bet vienmēr ar mīlestības vārdiem mutē. Bet tik rīta laiks sākas agri un sākas ar darba svarīgumu, arājam, sējējam un mazajam skolniekam, kas mācās priekšstats par savu zemi, savu lielvārdi un Latviju. Mazie novadnieki dodas uz lielvārdas bērndārs pūt vējiņa ar paplašināto filiālu Kaibalā, Jumpraus bērndārs Zvaniņš, kā arī Lēdmanis pamatskolas bērndārs grupām. 528 mazo smaidu un kāpēcīšu ik rītu uzzīmē pašu savu pasauli, liekot mums pieaugušiem to ņemt vērā. Katrs rīts kā pirmreizība. Tas pieder lielvārdas novada četrām vispār izglītojošām skolām. Edgara Kauliņa lielvārdas vidusskolē, Jumpraus vidusskolē, lielvārdas un Lēdmanis pamatskolām un Jumpravas speciālajā internāta pamatskolē. Skolas apmeklē 1083 bērni. Personības attīstīšanai 428 bērni dodas uz profesionālās ievirzes skolām. Lielvārdas mūzikas skolu, mūzikas un mākslas skolu Jumpravas pagastā un Lielvārdas novada sporta centru. Tas ir cerīgs sākums un nākotnes apstiprinājums mūsu pēctecībai un šīs vietas noturībai. Šīs puses pamatā ir zemes smagums ar arāja un sējēja grūtumu, ar pļāvēju un kūlēju dzīves dziņu, ar malēja un cepēju gudrību. Tāds maizes garais ceļš līdz baltam galdautam ar mūžīgo raizi par izdošanos. Pielūgt gan dievnamos, gan latviešu gadskārtu un ieražu ticējumu maģiskajos rituālos un atkal gudri un pēctecīgi. Zemes kopējs šajā vietā ir bijis vienmēr godāts, visos laikos un pie visām varām. Zemnieka goda prāta un darba tikuma standarts vai visaugstākais tā kvalitātes garants te pieder Edgaram Kauliņam un viņa savulaik 1948. Gadā dibinātajam kolhozam Lāčplēs. Šīs puses darba cilvēki joprojām ir pateicīgi viņam par darbu kopsaimniecībā, par labklājības un augšupējas gadiem, kas līdzās darbam grūtam un neatlaidīgam, ļāva skanēt dziesmai, ielikt mehanizātoru un zemes kopējas magnēju un vieglā dejas solī vai teātra spēlē. Te cilvēki ir pateicīgi viņam par izskolotu, gudru bērnu paudzi.
Kauliņa tēvs bija pat vienkāršība likts pretīm šīs pasaules rafinētais požuma elitei. Viss pamatā latviešu zemnieku goda prāts un darbs. Kolhoza vairs nav. Ir piemiņas akmens, un vairums tā laika paudzes un laika liecinieki ir aizvēruši zemes vārtus. Bet zeme ir nemainīga, un šķiet, ka viņš šo zemi sargā arī mūžībā, pareizai atnākot savus rudzu laukus pārstaigāt, tajos brīžos, kad savādās auglības naktīs tiem pāri iet kūpot zelta putekļiem, arī mūsu atmiņas. Mēs viņu pieminot dāvinām gaismu, lai arī mūžības ceļos tās būtu daudz. Uzturēt saites ar bijušo un esošo tas ir pienākums, un tā ir gudrības zīme, apsolījuma piepildījuma. Lielvārdiešu pēta senatnes liecības, tur godā pagātne, taču strādā arī šodienai un cenšu sataisnot senču doto lielvārdas vārdu. Mūsu lepnums ir Andreja Pumpura Lielvārdas muzejs. Muzejs nes Pumpura vārdu, bet tajā krājas materiāli arī par ausekli, kultūras un mākslas darbiniekiem, par Lielvārdas jostu, etnogrāfiju, arheoloģiju, visu, kas saistās ar mūsu pagātni un šodienu. Par Lielvārdas pagastu un pilsētu, kurā 2014. Gadā dzīvo 10596 iedzīvotāji. Ejot laikam līdzi, muzejs piedāvā kristību un kāzu godus. Tiek svinēta Meteņa un Andreja diena, īpaši popularitāte muzeja apmeklētāju vidū iemantojusi Lielvārdas jostas darināšana bez stellēm. Mākslinieka Agra Liepiņa vadībā 1997. Gadā Rembatas parkā pie Daugavas izveidota 12. Gadsimta senlatviešu koka pils, balstoties uz arheoloģisko izrakumu materiāliem. Šī pils nav konkrēta pilskalna rekonstrukcija. Tās aizsarg sienas un dzīvojamās ēkas veidotas, izmantojot dažādās apdzīvotās vietās atrasto būvju paraugus. Tādējādi veidojot kopēju ideālu konstrukciju – baltu virsaišu pilskalnu. Šeit var aplūkot dzīvojamās mājas ar nelielām dūmistabām, podnieku un kalēju darbnīcas, tērpu rekonstrukcijas un iegūt plašu informāciju par senlatvijas dzīvi vēlajā dzelz laikmetā. Latviešiem pasaulē dots solījums saglabāt īpašo kultūras mantojumu, trimdas latviešu literatūras grāmatu klēti, kā bibliotēku, kā satikšanās vietu pasaules latviešiem. Grāmatu klētis saņēma atzinīgi UNESCO Latvijas Nacionālās komisijas ekspertu novērtējumu. Uzsvērt dokumentārā mantojuma nozīme Latvijas vēsturē un visas pasaules atmiņā. Dziesmu un deju svētki, tas ir novada spēju, talantu, gudri piepildīt darba triumfu gājiens. Garu tumšu vakaru mēģinājumu, cerību un sapņu iemiesojumus parādīts pasaulē. Tas ir Lielvārdas brunču un jostu godu laiks, mērīšanās un sevis izrādīšanas pār novadu laiks. Kā dziesma gariem atbalstiem pāri pakalniem nu satecējusi vienu vietu. Kā vairs zem akmeņiem nav bēdām vietas, jo dziesma ir aizslaucījusi ikdienību mums atverot acis. Kā zemniekam plaukst pār miežu lauku ceļot tā dejotājiem baltās zeķis ijaunot kājās. Acu, lūpu, matu, pīņu un savādu saskatīšanos laiks, kas vēlāk ļaus caur 4 gadiem noturēt gaidīšanu saspringtā mēģinājumu un jaunradas darbā. Kā loka būtai uzvēlkot, lai izšautu dziesmu svētkos. Lielvārdi ir vecāka par Rīgu. Un tas jau stāv viņas jostā ierakstīts. Caur spēka rakstiem un uguns zīmēm šo pasaules saturēt un par labu pieburt sev. Deja ir atspūks ritmu mūzikai un pieskārienu maģijai. Deja ir auduma aušana pātrinātā tempā. Brīdis un dvēseles krāsainā drēbe ir gatava. Nodejot drēbe viegli, tā lai raksti krustīm ietu tieši sirdī, iejaužoties katra mūža likteņa audā, pa kārtai, pa velkam, kā jostas rakstos un neatkārtojoties. Pa pazoles piesitienam lepni štrammi, ar pašpietiekamu pārliecību un mūsu kultūras cilvēku to prot. Prot deju kolektīvu vadītāja, teātru režisori, prot diriģenti un prot tie, kam lemts līdzās būt, lai atbalstītu, pieturētu un arī uzslavētu. Daudzi novada amatieru mākslas kolektīvu svin stipras 100 gadu jubilējas, jo šeit māk godāt, godus saturēt un pagodināt savējos un citus. 25. Vispārējos dziesmu un 15. Deju svētkos 40 000 dalībnieku vidū bija arī 14 Lielvārdas novada amatieru mākslas kolektīvi, 348 dalībnieki, mākslinieciskie vadītāji, kultūras darbinieki, viss, kas patiesi piederīgi latviskajai kultūrai no Lēdmanes, Jumpravas un Lielvārdas. Dziesmu svētki tie ir lielākie mūsu svētki par 5 gadiem. Mēs atkal pulcējamies un izjūtam visu to nacionālo kopību, dziesmu varu,
tās mūsu vieno. Ar ko lielvārda atšķirās no citiem novadiem? Nu, galvenais mums ir mūsu lielvārdu stēpa, mūsu lielvārdas jostas un visa mūsu vēsture. Jo mūsu lielvārdas vēsture saistās ar visas Latvijas pagātni. Lielvārda ir īpaša zeme, kur notiek visādi brīnumi, ne tā kā citās vietās, jo viss, kas notiek Lielvārdē, ir saistīts ar noslēpumu. Nepavēl tieši Lielvārdē ir dzīvojis lāčplēs, nu, kas dod arī spēku visam Lielvārdas novadam. Citiem novadiem tāda spēka nav. Svētku sajūtas nav vārdos izsakāms. Prieks, deksme, paties mirdzums, mīlestība, vērienīgums, vienotība mūzikā, dziesmā, dejā un garā. Trīs sirdī, dvēselē un pa ceļgalos. Lepnums par sevi, savu zemi, valsti un tautu. Mēs esam bagāti ar saviem virsvadītājiem. Mūsu Iluta Mistre ir arī šajos deju svētkos virsvadītāji, kura vada Lielvārdē divus kolektīvus, vidējās paudzes deju kolektīvu Vēji un jauniešu deju kolektīvu Pūpolītes. Iluta ir veselas 7 vai pat 8 grupas, no mazākiem bērniem 3 gadu vecumā līdz pat, jau jaunieši tādā brieduma vecumā. Mūsu novada senioru kuri Kamene, vada goda virsvadītājs Pauls Kvelde. Mēs esam ļoti lepni, ka viņš dzīvo Lielvārdē un ne tikai dzied, bet arī audzē gladiolas un priecē mūs visus rudenī. Lielvārdē nu pat nosvinēja 85. Dzimšanas dienu koreogrāfs Ulis Žagata, arī dziesmu un deju svētku virsvadītājs. Mēs esam ļoti lepni, ka mēs varam dzīvot līdzās šādiem cilvēkiem. Garajā darba gadā pieturas punkts ir novada svētki. Vispirms Lielvārdas pilsētas, nu tie pārtapuši par novada svētkiem. Un svinēt tie tiek ar vērienu, atrādot gada krājumus un gudrību, liekot iedzīvotājiem apstāties un šajā mirklī, šajās dienās sajust un stiprināt savu piederību savai trīsvienībai – Lielvārdai, Jumpravai, Lēdmanai. Katram atsevišķi ar savu attieksmi, ar savu kultūru vēsturisko mantojumu redzējumu un visiem kopā, pārredzot reiz sasapņoto un nu piepildīto. Katrai šai vietai ir īpaši darbi un personības. Tradīcijas, kas spilgtu, dara katru pagastu, un svētki ir tas laiks, kas liek katram savu labāko atrādīt. Novada svētki ir tajā brīdī, pirms rudens augļu bagātība pārsoļos Latviju. Šajā pilnbrieda brīdī, kad vasara savu krāšņo nesteidzību ienes dvēselē. Un svētki ir vispirms mūsu apziņai, mūsu kopībai ar dabu cilvēkiem, būt katram savā un visiem kopējā sajūtā. Gads vēstures ritējumā ir sīka mērvienība, bet svētku savināšanai tas ir laiks, kas ļauj atcerēties labo no iepriekšējā, kā maizes sakasnīt liekot klāt jaunam cepienam. Svētki ir sevis parādīšanas laiks, pagalmu un sētmalu sakārtošanas, domu un sajūtu izlīdzināšanas laiks. Tas ir dejotāju dziedātāju atskaits laiks, puķu un jautrības laiks, kad vienas naktas līksmība tiek izšauta debesīs. Bet varbūt kāda sirds sameklēs savu otro pusīti. Svētku nakts ir arī savādās cerība, mīlestības puķas plaukšanas laiks, lai pret pavasari sev pieteiktu kādu jaunu dzīvību. Ir cilvēki personības, kas ar savu attieksmi, savu darbu un ar savu īpašo sirds stāvokli rada paliekošas lietas. Diriģenta padarītais ir neredzams. Tas paliek dvēseļu vibrācijās un prāta stāvokļos, tas paceļ mūsu citādiem procesiem. Šis stāvoklis ir pārpasaulīgs. Pauls Kvelde savā būtībā ir bezgalu vienkārši un varbūt tajā tad ir ielikt viņa spēja noturēt dziesmu mūža garumā. Lielvārdē viņš dāvināja savus mūža jaunības gadus, un nu būdams savā pilnbriedā ir atgriezies, lai senioru korim Kamene piešķiltu dedzīgumu. Lielvārdi gan saucas par savu visu mūžu garumā, jo te ir viņa mājas, sapņi un Daugava. Un dziesmas, kas vienmēr gaida meistaru stingro roku atvēzienu. Pirms dziesma celsies spārnos, pirms tā katrā no mums uzcels savu gaismas pili, mums viena zīme ir jāiejauž Lielvārdas jostā, novadniekam. Šī laika izcilībai. Tas bija 1973. dziesmas simtgads gads, kad es sakalu vienu gadu biju pie Lāčplēša. Bet tad jau es stafetu biju nodevis. Tas bija Lāčplēša kūrķis. Nu, bija tā kā teikt, grūti atcerēties to māksliniecisko līmeni.
bet tenī pašā 100 gadu dziesmu svētku gadā tad uzšūtos pirmos skaistos Lāčplēša tērpus. Mēs bieži dziedājām, Kauliņtēvs izsauca mūs uz tādu tikšanos ar ārzemniekiem. Tā bija ļoti bieži jāierodās un jādzied dziesmas skaistas, jo ļoti daudz brauc uz Lāčplēša kolhozu toreiz ārzem delegācijas. Nu, tagad man ir Lielvārds Kamene. Lēdmane ir daļa no Lielvārdes novada administratīvās teritorijas, bet vēsturiski tās teritorija jau daudzus gadsimtus veidojusies kā Lielvārdai piederīga. To apliecina arheoloģiskie atradumi no agrā dzelzs laikmeta un pagastā sastopamie 4. Gadsimta kapu kalniņi. Lēdmanes pagastā ir aptuveni 1400 iedzīvotāji, kas aizņem 78,3 kvadrātkilometrus teritorijas. Pirmā skola pagastā bijusi Vecbeku mājas svētdienas skola, kas darbojās jau 19. Gadsimta vidū, bet 1873. Gadā tiek uzcelta pagasta pamatskola. Skolas tradīcijas Lēdmanē ir stipras, un tā alaži ir bijusi kultūras centrs. Pateicoties Tāļas salas privātai iniciatīvai un mecenātismam, Lēdmane ir tikusi pie sava katoļu dionama, kas vairākiem simtiem divticīgo ir viņa mājas. 2007. Gada 29. Jūnijā atklāts tas godam kalpo cilvēkiem. Dievnamā ir sava īpaša vide, sava izglītojoša un koncertu dzīve, pasaule, kas piešuj spārnus dzīves pārbaudījumu. Vispirms cilvēks veido vietu vidi, un tad vide sāk veidot atgriezeniskā saite atpakaļ cilvēku. Un tieši no vārda saimniekošana, saimnieks, tas, kas ir noteicējis par savu teritoriju, citam tas ir dzīvoklis, citam māja, citam lauku sēta. Cik ir liela šī teritorija, tik viņš viņu ieliek iekšā to savu. Protams, ar visu kopšanu. Un jo ir vairāk saimnieku, jo vairāk šīs robežas saslēdzas. Un ja izcilā gadījumā, protams, ir, ja tās robežas viss ir saslēgušās. Un katrā vietiņā dzīvo īsts saimnieks. Un Lēdmanē, Lielvārdes novads, mēs jau zinām, arī otrā pasaules kara laikā nenotika izsūtīšana. Un tas saimnieka gars, nu viņš ir jūtams. Lielvārde, arī Lēdmanē tagad novads ir, viņš ir jūtams, viņš ir gaišs, viņš ir gaišāks varbūt nekā citur. Misijas nozīme pieder arī kristiešu draudzē Zilais krusts, kas pajumt, iztiku un arī mājas dod tiem, kas šajā dzīvē nozaudējuši savus tuvākos un ticību sev. Necilā vietā ir iekārtot skaisti sakopt vide, iestādīts augļdārs, izveidot dabas tak, trušu karalisti ar vairāk kā 200 tās iemītniekiem un vesels kompleks ar estrādi vasaras atpūtniekiem. Mācīties sākt jaunu dzīvi un izprast pamatvērtības, iepazīt ģimenisku sadraudzību un svinēt kopējus svētkus, to mācās šie dzīves krustcelēs nonākušie. Caur darbu, piedošanu un dievlūkšanu. Tie plāni, tie viss ir nu, dievziņā. Viņš šatāt kaut ko dod mums, un tā mēs cenšamies to izpildīt. Nu, tuvākais plāns ir pabeigt to kempingu, kas lejā būs otrā stāvā tai mājā. Tur ir viesmāja, 7 istabas ar visām labierīcībām. To nobeigt, tad arī uztaisīt šo bānīti, ka varēs cilvēks vadāt pa mežu, pa tām skaistām vietām gar upes krastu. Un tad līdz ar to parādīsies kādi līdzekļi. Tur centrā ir baznīca un abās pusēs spārnos būs rehabilitācijas ēkas. Lobes kroga vēsture vispirms pieder biedrības namam, kas tika atpirkts no kaimiņa pagasta. Tad tas kļuva par tautas namu, saturēja Lēdmanes toreizējā ciema kultūras tradīcijas un balles, kas bija slavenas arī tuvākajā apkaimē. Līdz laikam, kad nonāca privātajās rokās, tika kopts pārbūvēts un ir pieņēmis lobes kroga status. Ir kļuvis par atgādinājumu cilvēka gribai un spējai radīt savā vietā piepildītu sapni. Lobes krogs kļuvis par iecienītu sanākšanas vietu nozīmīgos svētkos un ballēs un iegūs skaisti izkopts pieejams latvisks vidas statusu.
bet blakus no vēstures skan vecās likteņdzirnes. Jā, tās ir sarakstītas šeit, Lobas dzirnavās. Vienā skaistā jautrā naktī, kad dziesmas un uzdzīves sita augstu vilni pret vecajiem dzirnavu griestiem. Edvards Rozenštrauks komponētas ar Jāņa Vanaga vārdiem. Komponists šīs dzirnavas bija īpaši iecienījis, un atsliecinieku nostāstos ir atmiņas par traku dziedāšanu, meitās iešanu un lietām, par kurām ļaudis ir piemeldējuši arī klāt. Bet dziesma ir palikusi, izdziedāta gan tautas grūtuma laikos, gan šajos laikos, neapjaušot par tās radītāju. Jo dziesmai ir sava dzīve, un lēdmanai sava. Tikai pāris lūža aizvirtņiem krīt ūdens, viegli un skanīgi darbinot maļamos gaņģus, un vienmēr līdz tam dziesmi par mīlestību, pārnākšanu un Latviju. Un lēdmani ir daļiņa no tās. Šajās dzirnavās bija melderis, kurš mala miltus, un Rozenštrauka draugs viņš bija. Un Rozenštrauks šeit brauca arī spēlēja kopā, jo dzirnavnieks pats arī spēlēja. Un tad bija tāds Pauls Vanags un Jānis Vanags, divi brāļi. Un Jānis Vanags rakstīja arī dzeju. Un 1956. gada 1. janvārī, agri no rīta, kā saka, pēc ballītes, Rozenštrauks ir izgājis ārā kopā ar Jāņu Vanagu upē noskaloties, Lobītes upē. Nu, un tad tur tāpat tie dziesmas melodija, jo vārdi vēl nebija. Vienkārši viņam bija tā melodija, viņš iegājis esot iekšā, nu tā stāsta mazmeita vismaz, vai ne? Kad viņš iegājis iekšā un teicis tā, nu man melodija ir, bet man ir vajadzīgi vārdi. Un Jānis Vanags tos vārdus arī uzrakstījis. Jumpravas vārds laika liecībās ir no 1259. gada. Nu tā satur kopā savā teritorijā aptuveni 2000 iedzīvotājus. Savā 87,4 kvadrātkilometra teritorijā, kas ir skaistu mežu ieskauta. Jumpravas ģerbonī ir pagasta senākā celtņa baznīca un Liepalēja. Jumpravas centra plānojums aizsākts 1965. gadā. Un tā lepnums ir sarkanie kārniņu jumti un ļoti iekoptā centra daļa ar ziediem. Tādēļ centrs izpelnījies Vidzemes zonas sakoptākā pagasta titulu. Jumpravas ārējais miers ir maldīgs. Tas atgādina lauku nesteidzību, bet pārliecībā, ka tā tam ir jābūt. Taču arī šeit ir daudz jauniešu, savu vidusskolu un bērnudārs zvaniņš, savu mūzikas un mākslas skolu un kultūras nams, kurā pielietojumu atrod katrs, kam dvēselē ir augs pēc skaistā. Kā jauna dāma, kas novijusi sev krašņu ziedu vīvu, izejot saules gaismā sev parādīt. Viņa apzinās, ka ir kopā ar māsām lielu vārdu un lēdmani, kā trīs zvaigznes pie Latvijas debesīm. Darbīgi ir jumpravieši. Ja ir jumpravas, jumpravā ir kolosāli kultūras nama vadītāji. Lai gan visas vadītājas, cik ir bijušas, tas ir bijušas tiešām brīnišķīgas. Un teātris ir ļoti spēcīgs dējotāji. Un kur nu vēl mazie? Jumpravieši vienmēr ir bijuši ļoti rosīgi kultūras dzīvē. Un ir gan jauktais kors, gan amatieru teātris, gan deju kolektīvi šeit ir bijuši. Un dažādi pulciņi ir darbojušies jau tajos gados, kad jau no, kā saka, gadsimta sākumiem. Visos laikos nelielais pagasts izcēlies ar kultūras dzīvi un amatieru mākslas kolektīviem, ar skaistiem koncertiem un citiem pasākumiem. Jumpravas vinēja 755. Dzimšanas dienu. Mākslinieku vidū bija arī leģendārā grupa Jumprava. Vietas piederību nosaka cilvēks. Ar savu darbu, attieksmi un spēju iedzīvināt jaunas, noturīgas un paliekošas lietas šajā vietā un šajā laikā. Lielvārdē ir laimējies ar savu laika personībām, tiem, kas šo laiku ir spējuši uzrunāt un daļēji pakļaut sev, pratuši skatīties pāri pašlabumu lietām un spīdekļiem un domāt par procesiem kopumā. Atrast jaunas lietas, ražošanas, īstenošanas veidus, aprobēt tos un liktiem veidot savu pienesumu kopējam labumam. Tie ir talantīgi cilvēki, kas nav baidījušies pazaudēt, lai iemācītos vēl rūpīgāk strādāt. Dažkārt sākt sklūpot, apdedzinoties ar pašu mazumiņu, krāt pieredzi, sistematizēt un tikai tad pielietot. Lielvārdas novada uzņēmēji ir reizē arī spilgtas personības. Ar savām vīzijām, skatījumu uz kopējām lietām, no viņiem nāk daudz ierosinājumu,
un viņi ir tie, kas veido novada jaunos vaipstus. Veido labestīgo skanējumu, kas atgriež šajā vietā, lai ievibrētu kādu jaunu līdzcilvēku un vēl nebijušu darbu. Viņi ir tie, kas iedrošina deputātus, izprovocē uz nebijušām lietām, gudri un citādi. Pārticība ir tā, kas iemāca arī dot un dalīties, nesvaidīties. Dot cita virzībai, dot kopējās vietas attīstībai. Mums visiem pieder kopējs laiks, iespējas un šī vieta, kuru saucam par savu, gudrai saimniekošanai. Lielvārdus novada lepnums ir tā cilvēki, gudri, radoši, vienkāršāki par vienkāršu un katrs ar savu pienesumu. Kā bites darbīgās pietā, kopējā mājā Lielvārdus novada. 2007. Gadā valsts prezidenta kancelējas heraldikas komisija apstiprināja un sniedz atzinumu par apbalvojumu goda lielvārdietis. Pateikties cilvēkiem, Lielvārdus novada pašvaldībai, tā ir goda lieta, jo mūsu vidū ir cilvēki ar ļoti bagātu mūžu un devumu Lielvārdai. Viņu darbs sabiedrības labā bieži vien ir īpašs un nenovērtējams. Tie ir cilvēki, kas uzņemas un paveic vairāk nekā drīkstēt no viņa prasīt. Līdz 2014. Gadam augstāko pašvaldības apbalvojumu goda lielvārdietis saņēmuši 28 novadnieki. Lielvārdus novads ir uz lielā attīstības ceļa. Pēdējos 10 gados uzcelts sporta centrs, vairāk aktīvās atpūtas laukumi, izveidots sociālais dienas centrs, renovētas un siltinātas skolas, bērnu dārzi, kultūras nams Lielvārda, atjaunot stadionu Jumpravā un Lēdmanē, īstenot projektu izglītībā un sociālajā jomā, īstenot ūdens saimniecības projektu, atjaunot siltumtrases un ielu segumu. Arī turpmāk darāmā ir ļoti daudz. Saula ir norietējusi, uz vientuļa veca koka galda ir maizes klaips un deg svecs. Rudzu puķu laukā ir tikai ziedi. Zili, zili, jo zili. Vēl negatāvi rudzi, kas dūmakojot zeltā kāpja debesīs, un debesis ir zvaigznēm pielījušas. Un dziesma, sena un aizmirst, un tik skumja, ka Daugava izbrīnā viļņus ir atvērusi, kā māte rokas bērna apskāvienam, kā mēnesi pārnākšanas ceļam. Pa to nāks atmiņa mājās, mēnesi gaismas pielījušiem matiem, zelta kurpēs, un viņai pa priekšu klusas kā vīzija ies mīlestība. Bet varbūt tā ir Lielvārda. Tās abas ir vienādas kā sajūtas, kas tajās rudzu naktīs starp Jāņiem un Pēteriem pārstaigā savu vietu, skatīdams vai varēsim, vai spēsim to noturēt uz palikšanu.